Esat sveicināti raidījumā Gostos. Prieks gastēt Saļņavā, pašā Saļņavas sirdī, pašā kultūras nomā. Kāda dzīve ir Saļņavā? Stostit. Nu, laba diena Saļņavā. Dzīve mēs esam vienos priekus. nav kaut skumt. Kā es aizdienas dienā uzsēdi pasākumi. Vienam jau brauc tie, vienam tie. Vot, cik satikat Saļņavā aiz vietas, vai varat nokļūt tik ir? Ko jūs ikdienā darat Saļņavā? Kultūras nomā vai vispār pogastā? Kurīs? Es, piemēram, mani ikdienā sastapt ir diezgan pagriežas vietas. Vai kaut kur, droši, kādā seminārā vai kaut kur, kādā pasaukumā, sapuļcī. Da jebkur, nu, bet es esmu sazvanama jebkurā laikā, ja mani var satikt tādā garā, kas arunāja laiku. Cik aktīvi cilvēki ir Saļņavā? Ar ko jī nūzaduru vai kādi pulceņi vai alternatīvos nūdarbības? Saļņavā cilvēki ir tik aktīvi, ka visi tiem pašiem pulceņiem ir grijuši savākt uz mieganēm par to, ka ir sports prioritāte. Protams, arī jopastrodā no atpūtas brīvajā laikā. Cilvēki ir pietiekuši strodīgi, jāizņemti, bet, nu, jāatrūt laiku tomēr arī atmokt uz pulceņiem un pazadarboties dažādos jomos. Gan dziedošanā, gan doncošanā, gan spēļošanā. Viss notiek, mēs. Cik daudz jauniešu Saļņavā ir, cik ir aktīvi? Jaunieši, kā zināms, ir pogasta vai pilsētas vai novada nokūtņa? Nu, man prieks par manu jaunatni, ka ievērta turīspi Saļņavas nav nekur toļā aizskrievušas uz mums pagaidām. Ir lielā ticība, ka kāda daļa neaizskrīs uz mums te tūmā kaut kur. Līdz ar to, es priecojos par katru jaunieti, kas pabeidz augšskolu, ir uz mums un pašā Saļņavas mums tūmā atrūt darbu, lai var iet tūmār palīk uzticīgi. Ir tajā vietā, vai darbojās, ir donco, ir dzīti, spieļoja, visu, ko vāga dara. Arī var sacēt, šodien es esmu izrovusi Valentīnu no mieginojumu grafika par to, ka šodien arī jūs ir pasaukums. Varbūt vairāk var pastostēt, ar kādiem pasaukumiem jūs braucat uz visu izrodiem, varbūt tā var sacēt. Mēs šobrīd ir ļoti aktuāla, tad mēs esam izstudējuši vienu muzikālu kompozīciju ar vietējiem novadņīkiem Rasmu Kulamovu, Intu Naglu un Rasmu Surtānis dzējami, esam tie skaņi. Naskā, nu, zalaida mūza, mēs uztaisījām tādu vienu vīglu tādu par mīlestību, par laimi, vīglu kompoziciju, kurai cilvēkiem patīk. Nu, šobrīd ir tāds laiks, sokūt no jauno gada, mēs tādā martam, kur tagad jau sīvītis uzplaukuši, grib dzirdēt par mīlestību, tā ka mēs šodien dodamies iz Tilžas kultūras namu. Vakar mēs bijām Mērdziņa, Korsavā un Vacumu pogostā, trēs vītas apbraucam. Tā ka mēs tādi pīprasēti šobrīd esam mākslinieki. Ja mēs esam galvenais, ka nūsauc arī par māksliniekiem, tas uzjautrino. Cik daudz laika paliek saimē? Vai jī neiebilst? Nu, diemžēl, saimē gan to laika nepaliek, saimē vienmēr citie. Bet jī jau saprūt, es kā vēram sacīju, zinoju, ko precī. Tā kā, nu, saimē jopīcīšu. Arī es sūļauju, ka sacīšu arī kameru priekšā, ka no ies gatavot, es gatavoju divreizes, treizreizes mēnesī vairāk nosēt, lai pīdūti pacīšā to, kas ir paši lai gatavoju. Saļņava ir pazīstama ar savu amatieru teātri. Cik cilvēku tī darbojās? Kaidas lūgas uzvadat? Mēs esam šobrīd, nu, tie ir kompozīcija, kurā darbojās 8 cilvēki. Bet visumā mēs esam teātri iesaistīti, kur pori 20 cilvēku. Mēs reizam apsavienojam visi vienā grupā, gan jaunieši, gan, kas saucu, primadonnas. Reizam mēs sazadalam, uzvadam dažādas, teiksim, jauniešu savu lūgu. Tie aktieri, kas jau tādi ar stāžu primadonnas, izstudē savu. Nu, šobrīd mēs ir tā, ka mēs esam panāmuši arī jaunokus aktierus, mēs esam izstudējuši Boņa Sīvītis ar aktieri, kurš mocos tagad ūtrē klasē, trešajā, ūtrējā klasē. Līdz ar to mēs esam, tas aktieru pulks ir dažāda spektra. Jaunokiem ir tad mozgodu, 10 gadu, vecokīs tad ir, nu, jau 60 pori, tā ka mēs esam plašas, tāds mēs sastāvs ir ļoti daudzveidīgs. Reizēm tos intereses, lai sakrastu, ir jopastrodē, lai visi būtu interesanti. Jauniešus gan pīsaistiet, gan vecāku paaudzi.
Kā var visu paspēt būt par kultūras nama vadēju, to ir visas kultūras organizatori, vēl režisori, ir visur paspēt. Tur jau tie līta, ka visu nevar paspēt. Ja parasti man it kā, kā tu visu paspēji, da nepaspēju, es nav ņemus tā, ka es visu paspēju, palīk, kas tad nepadarāts. Nepadarāts palīk mūjos, protams, pirmajā kortā. Nu, pēc tam arī papēru darbi palīk, līdz pādiem nedadarāti, tad pādējā naktī. Teik, atskaitas taisiet, tas ir viss kaut kas. Tā jau nav, ka paspējam visu. Laika man vienmēr pītrūks, bet nu, jo pamos vienkārši ir 24 stundas dienaktī, stipri par mos ir tam visam, ko mēs tas sākuši darēt, bet nu, kaut ko mēs padaram, bet neatliek laika pazaskatīt televizoru. Tie ir tāda bauda, kuru reizi, ka paliek tam laiks porīt kaut ko drusku. Tā ka, Tu šodien arī negribēji vienu pošu runāt. Pastosti, kas tev sēd blokus? Ļausim arī jīm izateikties, bet sokumā pastosti, kas ir. Blokus mans ir klases biedrs Dainis. Gaunis, ka visam es tiku jau kircino, ka jām pirmiem būs jūs vienā pala jubilēja. Nu, varat minēt cik. Bet līdz ar to, ka Dainam ir laba kompaņone Arta, jūs pieļauj kūpā. Danču muzikantu, mēs kūpā labi sadarbojamies, tā, es jūs paaicinu, lai nu, man nevāga vīnēti visu laiku līlēties, es to esmu par saļņo, par to, ka nu, viens nekot, ne, tot, tikai tot, kad ir apkārt labi cilvēki, tad var kaut ko sasniegt, ja tu visu īgjūt popularitāti vienam nesaītu nekas. Cik sen jūs spēlējat kūpā? Daudzi godu, jā. Osteņi godi man nekas. Osteņi godi, jā. Bet tas sokos viss vajag interesanti. Mēs smējamies, ka Iveta Dukaļska ir mūsu kristamotē. Ja bija brauca kaut kāda ekspedīcija, protams, mana mamma, Ločmila Stefānija, visi, ja tad organizatoriski vāk sasaukt visus, kas mūs spieļot. I tot, vat, i sokos ir tās visas būšanas, ka spieļoja pa uzsētām kapēlam, pa komandam. Agrāk, spieļo savā nodabā vieni paši. Reizi dēļi, nezinu. I vēl, ko es gribu sacīt, to, ka agru, nu, vat, klases vakura bija Dainis atstīpa garmošku, a tad viens laiks bija, ka nu, nespieļoja, tā, tieksim tā, a tad vat, Iveta kaut kā jūs, tā, i tad tas aizgo, tā, vat, tie muzikanti noca gaismā, tā kā pacelti saulēti, i tagad ir iz izkiršanu. Nu, varbūt, ko var paspēlēt? Var, var. Lai mēs arī dzirdam, kā jūs jums labi saīt. Nu, nospieļojiet Korecku poļku. Es pastiešu, itie Korecku poļka ir tik populāra ir tik patiekama melodija, ka mēs izstudījām arī tautas dēju. Mēs jau doncosim skatīt, mēs jau ir savā choreografijā Soluta dzirdkaļa jaunīte. Ar visu nobeigumu. Tā ir gribīs pie tādas dzīsmes apvilkt tautu tārpu vai mestīs deju sūrī. Jūs jums arī solas deju kolektīvs ir? Jā, mēs jums ir jauniešu deju kolektīvs, ir vidīgās paaudzes deju kolektīvs. Tad vasali divi? Vasali divi deju kolektīvi mēs jums ir. Ir sakarā ar to, ka repertuāra visu laiku gribīs kaut ko tādu arī savu. Bet mēs jums montojam ir tos melodijas. Mēs jums prieks, ka jauni cilvēki izstudē choreografijas. Bēdza tātad kultūras koledžu. Nu, mēs tagad... Kadreiz es arī pati kaut kādu dēju izstudēju, bet šoreiz es pļaunu jauniem izapostīs. Es maz zinājam, ka cits nātkortos aizbrauksimies koncertu, un neviens tādas dējas nenūdonsa. Cik liels pogusts vispār jūs jums ir? Te viss notiek? Nu, pogustā mēs jums tagad ir kaut kādi palikuši ap 800 iedzīvotāju tikai. Novodā jau ir vairāk, bet nu, mēs arī pa novodu... Tā
tumor, turamies kopā, porstojam kursavas novodu, bet nu, gribam arī savu pogosta vordu daudz zinot. Tas tā gribīs, tumor, lai es skan tie saļņos vārds. Cik tad daudz saiet to pašdarbnieku? Pašdarbnieku? Kad būs? Pilna zāļa. Pilna zāļa, jā. Tie ir visi vītēji, pogosta cilvēki? Nu, ir vītēji, nu, mēs pievalkam arī interesiem, arī mūsu jaunieši, tieksim, draudzējās ar, ar Rīzeknis novoda jau, jo saka, dekteru pogosta ļaudi, nav trenu pogosta, pareizāk sakot. Nu, tad tie mētiņas ir ļoti labas jaukas, kas piebrauc palēgā, kas savējūs pietraukst. Mēs priecējamies par katru, kas mēs ļoti atvērti esam, mēs priecējamies, ka arī no Korsavas kāds atbrauc. Paliec padoncot mēsim. Par to, ka īt, ka vītī kaut kur tāpat ir saknis iteņot, bet īt kaut kur ir pabraukuši cetur drusku, bet atbrauc. Vai var sacēt, ka Saļņava ir tāds radūšs mīsts vai pilsāta? Nā, nu mēsim pat ir domā dibunot muzikantu cīmu, lai varētu pīsaistīt gan turistus par to, ka mēsim ir ko parodēt cilvēkiem droši, ka viņi būs interesanti. Tā ka mēsim perspektīvā būs vasals muzikantu cīms. Jaunā paudze arī izasaistos mozī, bārni, jau sāk spieļot garmoškas vai akardionus. Kā jūs jums tāda doma pateikt? Nu, paļūt. Jau tu izbaudu savu sodas bieži vien, ka brauc, kad mēs jums gosti, tad mēs tev lietas uzvanam, saku, nu vāga, mēs jums sagaidēt, īpriecinot, lai priecēgok, lai visiem pateikt. Dēļ kam jūs spēlēt? Nu, dēļ kam? Es tas pieņu, kā bija dēļ brika. Dēļ savai, dēļ citu. Jā, i valis nevar naklausēt, nu, to, ka paprasta tie nav arī paspēt atbildēt, bijušu vai nebijušu, jo būt. Būs... Kad pirmārais pajādēt instrumentu rūkos? Ai, kur tad tu vairāk atcerēt, jau bārnu dīnos kaut kur trešā, ceturtā klasē. Ka nu pirka pirmo akardionu, nu, tie tot ar vienu pirkstu. I to laika dzīsmes, ne jau tagad jau ar divu ordiņu būs ar dzīsme. Toreiz vacos tos tādas, bet nu, tā es spēļojam ar vienu pirkstu, tad ar jau vairāk, tad ar otru rūku. Nu, tāda tie spēļošana, nu, baltos lupas. Nu, šo jau mēs nezinām. Mūsu školā arī nav. Protams, ka nav. Citureiz jau tāda neiet, visi sajūti tādus mūsu stevaļa karausta. Nu, tā gudroki ir gudroki, nu, kur jau ir tādusi. Nu. Ja tad ir vērtība. Tie, kas sazavīcijuši pēc noķinu spēlē, protams, augsta muzika, augstas klases. Ai, tie ir tautas muzika. Nokuši no tautas. Nu, ka ir, tā ir. Kādi gobali jūs jums pašam pateikt labāk? Man jautri. Tā jau tā. Man jau arī godzinkas nepateik. Cik bīži saīt kopā paspēlēt? Nu, tā jau rešok laikam. Pēc nu, tā jau gaviens, protams. Nu, nu, jā, bet... Nu, kad vaļa sauc, to tie skrīnam. Nu, jūs uz sauc vēl toži pa citam vītam, pa pensioņeru vakariem, večerinkam? A, jau varētu i neskraidēt, ja vītādi. Nu. Ko vēl bez spēļošanas darīt? Strodāju. Mēs varam darīt citu. Dēļ, piemēram, krosnis mūrē, labi? Dēļ, krosnis mūrē, jā. Biernībā gribēju par traktoristu izabotēt. Izgūvu par krosni mūrnīku. Bet ar traktoru jau var braukt? Godos reizēm, jā. Man darba laiki, man ir beigušies. Es mojos pensionērs. Slaucu gūs, rukšus baroju. Sīru varēju. Jā, sīru varēju. Par mūsu bērniem priecevus. Tāds mums laiks. A piernēba, par ko sapņoju? Nezinu, konkrētu man abie. Tāda, nezinu pat pateikt, par ko īpaši konkrētu. Ani par ko. Kur dzēvi aizvedi, tie aizvedi. Man atkal jāsaka, ka es savu piernēbas sapņu esmu vienā ziņā piepildījusi. Tas, ka mani nosauties malno mocēties par gromatvedi, arī tagad dzēvi nodera. Bet es pēc malno spītīgi tumāru. Tomēr man tas bija aicinājums laikam. Jā, jau skolā gojām vaļā bija dzējūtas deklamentošanas. Visi esat te dzimuši, auguši, strūdēji dzimtajā pogustā. Nu jā,
Ak, tagad jau vairs, it, ka es tā, ka padomāju, es vairs neko citēju neprotu, kur tas tagad, kam, kur es varētu aiziet tagad, kam tā, dēļas tie varētu krosnes pamūrēt. Satur. Ai, es ar savu kultūras darbu nezinu, vai es tik, kaut kur noderētu. Satur. Kur tie, kaut kur skrītis, kur eini. Tiepat labi. Jā. Nā, nu, protams, ka prieks, ka tu saproti arī mūsu jaunatnē, ka jie arī tomēr tā, priecās par savu vietu. Paļdis, ka nācaciet, uzņēmit gostus, lildzu. Jūs jums sveicinus no rādzeknis. Paldies. Mums ir rādījumu sponsora. O, dasu. Lai ir spāks padzītot, paspieļāt. I, lai ir daudz vēl radūšu ideju. Paldies, paldies. Nu, iz atvedam varbūt kādu cīsti vēl. Nu, tie, nu vēlas, es aspieļošu. Tā, ka brauc, pirmais mēs večerinu, ka vienmēr ir jāatri satiksiet tos muzikantus.